Mums ir vairāk jāstāsta par savu vēsturi un jāstiprina sava nacionālā identitāte. Tā, uzrunājot politiski represētos Ikšķilē, šodien sacīja valsts prezidents Edgars Rinkēvičs. Represētie ir daļa no mūsu sāpīgās vēstures, taču to, kuri vēl to var izstāstīt, ar katru gadu kļūst aizvien mazāk. Jau 24 gadus vasaras vidū represētie nemainīgi tiekas Ikšķilas estrādē, vairāk ziņo Madara Līcīte. Atmiņas viņos vēl ir dzīves, jo cilvēks vislabāko atceras bērnības un jaunības gados piedzīvoto. Skaudrā sāpe garajos gados nedaudz pierimusi. Šī ir diena, kad satikt likteņa biedrus un atcerēties kopīgi pārdzīvoto. 10 gadu vecumā. Jūs nonācāt? Nu, pat pierakstījumies Tomskā, Tomskas rajonā, še garka tāda ir. Te jau satiekās tie, kuri katru dienu netiekās. Kāpēc brauc? Nu, tā ir tāda jaunība tikšanās, kad, tas, ka tu akal tiecies ar tiem, kur, nu, tā. 49. Gadā izsūtīja, nebija mēnesis man, 25. Martā, 27. Februārī bija piedzimusi. Pīkas reizē vagonām bijām braukuši, viņi tik manu vārdu zināja, man Margota, un tad viņi gadiem mani bija meklējuši te. Un tad es neatceros, kas bija prezidents, beidza runu un tad nosauca mikrofonā, ka mani meklē, un es iznācu visu bars. Un tā tagad mēs katru gadu tā es braucu uz Valku pie viņiem. Es esmu Amūras apgabala 275. Kilometrā dzimis, jo bija izsūtīti vecāki. Cik ilgas var sabijāt? Nu, kod 54. Gadā piedzimis. Es esmu atgriezamies. Jā, bet nu. Pirmo reizi pasākumu valsts prezidenta statusā apmeklēja Edgars Rinkēvičs, kurš savā uzrunā vērs uzmanību gan par iekšējās un ārējās drošības stiprināšanu, kā nepieciešamību vairāk stāstīt par mūsu vēsturi, jo bez vēstures nav nākotnes. Mums ir vairāk jāstiprina mūsu nacionālā identitāte. Un šajā ziņā es domāju, ka tā bija diezgan liela kļūda, kuru es tagad dzirdu, ka izglītības ministrija domā labot. Tas, ka mūsu skolās vairs vēsturi nav atsevišķi priekšmets. Tai ir jāatgriežās atpakaļ skolās. Mūsu skolēniem un bērniem ir jāmācās vēsture. Katru gadu soli Ikšķilas estrādē kļūst tukšāki, taču palikušajiem ir svarīga šī diena, kad kopā atcerēties pirms gadu desmitiem pārdzīvoto. Pēdējā gadā aizsaulē aizgājuši 600 no tiem, kur izdzīvoja, lai atgrieztos Latvijā. Madara Līcīte, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.